pavasarīgā brīvdienas diena ierastajā ritmā kopā ar ķepavas sirds ir klāt. Ķepas, spalvas un spārni vien nozib pa gaisu. Atkal būs tik daudz vēl neredzētu lietu. 3-4, uzmanību, sākam! Šodien raidījumā skaties, cik kumeliņu atskrējas sauvaļas zirgiem Jelgavā. Zic. Kāda ir knīpa, bezšķirnes suņu izstādes uzvarētāji? Vai tiešām Kārļa Leiškalna lauku mājās ir bijis mācīts sivēns? Ko aktieris Ivars Kalniņš sarunāja ar klaiņojošu suņu bara vadoni Krimā? Marta sākumā no Jelgavas palieņu pļavām Žagat uz astes atnesa priecīgu ziņu. Olimpijai atskrējas kumeliņš. Olimpija ir viena no palieņu pļavās dzīvojošajiem sauvaļas zirgiem. Jelgavā mītošie sauvaļas zirgi 2007. Gadā tika atvesti no Nīderlandes. Tie ir zirgi, kas pēc izcelsmes esot vistuvāk reiz izzudušajiem sauvaļas zirgam Tarpanam. Citi avoti gan saka, ka tiem ir tuva saistība ar Prževaļska zirgiem. Sākumā to bija 16, tagad jau ir 41 zirgs. Šī dabiskās gadīšanas programma sākās jau ātrāk, jau ap gadsimtu bija. Ja? Un viņi tika atvesti dabiskās gadīšanas nolūkos, lai viņi šo te palieģu teritoriju videi saudzējoši un skaisti noganīt, nograust krūmus, nograust pērno zāli un nu, pievieda arī ar savu izskatu ļoti jauko dabu priecētu pilsētniekus, pilsētas viesus. Pie sauvaļas zirgiem braucām kumeliņa raudzībās. Bija jāpasteidzas, jo līdz ar sniega nokušanu zirgi pa pils salu var aizklīst barības meklējumos. Uz pilsētas pustie neaizklīdīs, jo to šķir ganību žoks, kā arī divas upes – Drīksa un Lielupe. Viņš piedzimst un viņam praktiski ir arī pusstundas laikā jātiek zīst. Tā rezerva, ko viņš ir uzēdis, viņai iekšā esot, nu pietiek apmēram pusstundai, stundai, un sevišķi ir marta sākums un ievēlas salas un augsts, un viņš ļoti strauji zaudē siltumu. Drošākie zirgi, kuriem katram ir dots savs vārds, ļāva mums pienākt pavisam klāt, pabužinot viņu spalvu, sajūtām atšķirību ar citiem zirgiem. Tiem mugurā esošais kažoks atgādināja ziemeļbriežus. Laikam jau tāpēc tie spēja izturēt lielo salu, jo siltums netiek cauri. Arī lielā sniegā tie stāvot apsneguši, bet sniegs no muguras nekūst. Tīri pēc radniecības viņi vairāk ir liela ponija nekā zirgi. Nu, to var arī redzēt, tātad ļoti spēcīga miesas būva, nevisai garas kājas. Sauvaļas zirgi ir izteikti bara dzīvnieki, kuri ir piesaistīti noteiktai teritorijai. Lai arī no malas izskatās, ka pa palienas pļavām klīst viens liels bars, patiesībā esot vairāki atsevišķi bari, kuros pastāv sava hierarhija. Vadoņi ir vairāki. Te kopsumā ir, es teiktu, 4 bari. Viens bars ir tāds, nu, pajuts, tur īsti nevar saprast, viņš reizēm ir bars, reizēm nav. Šos bars sauc pa harēmiem, un vadonis vienmēr ir stiprākais, gudrākais, lielākais ērzelis. Nevienmēr vecākais. Nu, te ir ļoti izteikti to redzēt, to dalījumu, jo ir tā, ka viņi spēja gadīties ļoti tuvu, būt tādas draudzīgas un, nu, es teiktu, sadarbības attiecības, ja? Bet tie bari nekad nesajaucās. Par to gādā baru vadoņi, lai tas nenotiktu. Atstatus no visiem bariem pamanām nelielu zirgu bariņu, kuri ganās saurupu un pat nemēģina tuvoties pārējiem zirgiem. Tie ir puikas, jauniešu grupa. Tie ir tie, kuras visi veci audzina un ērziņi ik pa brīdim aizliekšo viņus paaudzināt un mazliet iekaustīt. Tas parasti visvairāk notiek pavasaros. Filmējot sauvaļas zirgus, tiekam brīdināti, būt uzmanīgiem un atsevišķiem ērzeļiem netuvoties, jo tie, lai gan nav vadoņi, pilda teritorijas uzraugu funkcijas. Tomēr ne jau viss ir tādi. Bučas uz savas galvas un muguras izjūt arī operators. Draudzīgi, jauki, bet ar aksturi. Ar viņiem var sarunāt jebko, bet pa labam. Kā tad viņi sāksi, nu, viņi kaut kur dzīt vai piespiest vai mēģināt viņam rādīt iebaukus, neviens nav pie tā rādis. Viņam riktīgi ēzeļu daba, viņam uzreiz ir ausis gaisā, acis ar baltumiem. Ja? Nu, nav tā, ka būtu uzreiz agresīvi nagi un zobi, bet viņš vienkārši iet prom. Miermīlīgi, draudzīgi, es teiktu flegmatiski, diezgan slingi. Vasarās patīk pagulēt visiem lielā kaudzē, kur vienmēr viens vadošais ir nobodā. Mūsu raudzību laikā mazais kumeliņš drošā mātes aizsegā paguva sevi gana izrādīt. Mēs nevarējām viņu atstāt bez vārda. Savam pusbrālim Oskaram tagad blakus skraidīs mazā aktrise Odrija.
Fēliksam ir 7 gadi. Pavisam droši, viņš šobrīd ir viskomunikablākais patvērsmes kaķis. Arī viņš jau gadu gaida saimnieku uzmanību un glāstus, jo pēc savas dabas ir ļoti mīlīgs runcis. Varbūt Fēliksa koši zaļās acis atslēgs arī jūsu sirdi. Lai pievērstu uzmanību bezpajumtes suņiem, kuri lielākoties ir jaukteņi vai krancīši, visā pasaulē notiek bezšķirnes suņu izstādes. Pēdējos gados tāda izstāde notiek arī Latvijā, un mums nu ir savi vislatvijas uzvarētāji – krancīši. Pirms 3 gadiem savu zvaigžņu stundu bezšķirnes suņu izstādē piedzīvoja Knīpa, iegūstot titulu Labākais izstādes suns. 2009. Gadā bija tā, ka mēs aizgājām, es toreiz vēl biju blondīnīte, un tad mēs aizgājām uz saimniekam līdzīgāko suni. Un izrādās, ka mēs tiešām esam ļoti līdzīgas. Izsmīdinājām publiku ar to, ka izgāzāmies, kur bija jāpienas bumbiņu uz laiku. Suns paķēra bumbiņu un aizskrēja nezināmā virzienā. Beigās izrādās, ka sunim vajadzēja uz tolet. Tos labākos 3 pa visu dienu izsauc, un tad bija tie triki jārāda. Jā. Knīpas kroņa numurs bija Zicīte, kas joprojām ir viņas repertuārā. Zic! Nu jā, tas ir tas mūsu Knīpi cedi. Zic! Smuku Zicīti, jā! Bija tā, ka viņa to Zicīti uztaisīja uz pakaļkājām, un tad tā publika tā klusiņām. Un ar to viņa arī tā paņēma. Zic! Balsi! Balsi! Smuku balsi! Vai saimnieki paši ir atšifrējuši, kur slēpjas Knīpa šarms? Viņa tas skatiens droši vien ir tas efektīvākais. Un ausis, jā. Tantukšiem parasti krīt acīs, jā, tieši vai kāds smuks sunīts, kas pa ausīm. Tiešā viņa tie izteiksmīgie skatieniem, nu, ko tu tagad atkal dari? Nu, galīgi prātiņi nav. Nu, kāds cilvēks viņš? Pirmo reizi ieraugot Knīpu kā kucēnu, kāds paziņa teicis, kāds vecs sunīts. Pirmoreiz ieraugot veterinārārsts savukārt komentējis, kas ir jāsajauc, lai iegūtu šādu te. Guna domā, ka tur jau slēpjas tā krancīšu burvība pārsteiguma momentā. Kad mazu kucēnu paņem, tu nekad nezini, kas tev galā tiks. Kā kinderola. Mamīte ir zināma līdz celim, bet mamīte bija aizmukusi. Un kas ir tētis, tas jau vēl nav zināms. Man otra puses laika kacināja, kur tu esi redzējis, kad mazi šķirnīgi sunīši pa mežu vieni paši skraida. Ka parasti jau skraidot lieli vilki. Guna un Sandis paņēma un uzaudzināja Knīpu abi kopā, un sunītei abi saimnieki ir nedalāmi. Viņa ir raksturīga iezīme, ka viņa paņem kādreiz opā, un ja viņa tik grib mīļoties, viņa to purnu iebāž padusē. Un pirmo reizi viņš paņēma uz rokām, viņa tā izdarīja, un tad jau bija skaidrs, ka viss, ka šitais ir mūsējies. Tur ir tas joks, ka viņa nav viena konkrēta saimnieka. Viņa nav laimīga, nav abi divi. Nav pamesta novārtā arī Knīpas izglītība. Tiek apgūti aizvien jauni triki. Piu, kar zemi! Balsi! Smuku balsi! Saimnieki atzīst, viņiem vēl ir jāaug un jāaug. Kripa ir jau padzīvojusi inteliģenta dāma. Apmēram pusgadu atpakaļ viņa tika iemesta patvērsmes teritorijā. Ir miniatūra, maiga, ļoti mīlīga kaķinīte, bet kāpt uz galda viņai liedz iedzimtā inteliģence. Pavisam noteikti būs teicama sabiedrotā gados vecākiem saimniekiem. Jorkšīras terjeris Spencers un vācu aitu suns Reigans ziņo Kārlim Leškalnam par ciemiņu ierašanos. Abi ir pabeiguši savu rīta rituālu – teritorijas pārlūkošanu, tāpēc varam doties iekštelpās. Jau pa ceļam Kārlis stāsta, ka īstenībā viņš ir tikai mājas saimnieks, jo Spencera īstā saimniece esot viņa meita. Bet Reigans savulaik esot uzdāvināts dēlam. Uzmanību piesaista suņu būda, uz kuru nav iemīta taciņa. Tas tāpēc, ka neviens no suņiem to nav atzinis par sev cienīgu uzturēšanās vietu. Protams, ka es esmu.
par to nav ne mazāko šaubu. Skaidrs, ka suns nav saimnieks, suns nedrīkst cilvēkam sēdēt uz galvas. Viņš viss var darīt, suns ir jārespektē ar suni, ir jāsadzīvo ar suni, jāparunājas, suns ir jāpaglāst, bet suns nevar uzsēsties uz galvas, neviens nedrīkst. Ne sieva, ne bērni, ne suns. Spencers un Regans tiek raksturoti kā labi audzināti suņi, kuri ikdienā necenšas sēdēt blakus galdam un gaidīt uz saimnieku labvēlību. Reiganam vispār nav slikti īpaši. Viņš ir labs, labs kā Hemingvejs teica, labs kā jūra. Labs, sirsnīgs, uzticams, paklausīgs. Šis jau, protams, ir intrigants un varētu teikt pat riebeklis, ka tam mazajam tam jāiet regulāri mazgāties reizi nedēļā. Un tad viņam tikai pasaka, mazgāties, iesim mazgāties. Un viņš uzreiz kaut kur lien slēpjas, briesmīgi nepatīk tā mazgāšanās, un tā, ka viņš ir nomazgāts, un tur viņam tas sievišķais parādās, tad viņam visu laiku jāsaka, ai, cik smuks suns, cik Spencers smuks suns, un viņš laimīgs, un lec, un skrien, un izrādās. Tā ir tā sievišķā darīšana, viņam patīk savs smukums, viņa izbauda savu smukumu, un lielās ar savu smukums. Katram dzīvniekam ir savu personību, un katram ir savs pasaules uztver, un savas attiecības ar saimniekiem. Protams, ka mazais ir provokātors. Mazais vienmēr kaut ko izdomā, ierējās, un te Reiganam uzreiz jāskien visu sēti, jāapskien, jāapstās, vai tur kāds nenāk, vai kāds negrib nozagt kādu bildu no mājas, vai nedod Dievs apēst viņu suņbarību. Spencers labs suns, nepiečurāja nekur Spencers. Redz, es pat nobučoju suns. Kādreiz Leiškalnu ģimenes lauku mājās esot dzīvojis arī Sivens. Mums bija Sivens Krieviņš laukos bļodās. Viņa atveda tādu, laikam pavēlu iedeva tādu dahaģēgu. Sivenam jau bija jāsprākas nosis, un tad viņa iedeva mums, un mēs Zosis Mārtiņš un Sivens Krieviņš tie bija pirmie dzīvnieki mums lauku mājās. Un tad viņš tika pudelīt izbarots, un beigās Sivena ārkārtīgi gudri. Un tad viņš bija tāds, kas nāca līdz sevišķi, viņam patika nākt līdz ogot un sēņot. Un ārkārtīgā izmisumā viņš krita tajās situācijās, ka mēs speciāli no viņa noslēpamies. Stāstot par Sivenu, Spencers ir pamanījies pazust, bet ātri tiek atrasts savas saimnieces istabā. Brīdinājums visiem – labāk netuvojies. Nu labi, suns, nu nāču, redzi? Nu sargā drēbi, sargā katru. Redzēji? Redzēji, es kaut ko tādu redzu. Saimniekam. Kā tad ir ar to izslavēto suņu un saimnieku līdzību? Jā, viņš ellīgi saprot. Viņam tāda tā gudrība, nu tiešām tā kā tajā anekdotē. Viss saprot, tikai runāt nevar. Do ķepu! Ķepu! Labs suns, labdien! Do ķepu! Labs suns! Labs sunīts, jā! Mūsu mājas labais gariņš, anešpēc no rakstura. Es esmu Kārlis Leiškalns. Šis ir Spencers Leiškalns, šis ir Reigans Leiškalns, un mēs visi kopā sestdienā skatāmies raidījumu Ķepa uz sirds. Raidījuma turpinājumā skatieties, ko aktieris Ivars Kalniņš sarunāja ar klaiņojošu suņu baru vadoni Krimā. Priecīgas sastapšanās, laimīgi brīži, smieklīgi momenti, jautras izdarības. Tās visas ir pozitīvas emocijas, ko sniedz mūsu mīluļi un kas ilgi saglabājās atmiņā. Taču jūs variet tās arī iemūžināt, lai priecētu sevi un arī citus. Tāpēc Ķepa uz sirds aicina jūs noteikti nofilmēt savu jautro un atraktīvo mīluli un sūtīt video mums uz e-pastu info@ķepauzsirds.lv. Padari savu mīluli slavenu visā Latvijā un iegūsti vērtīgu balvu – televizoru Philips. Balvas izloze jau pavisam drīz.
gadu vecajam Džefam ir tākša asinis, bet ne šīs šķirnes netikumi. Viņš ir draudzīgs ar visiem – cilvēkiem, bērniem un suņiem. Viņam patīk šiverēt un piedalīties, kā arī tapt samīļotam. Džefs ir kastrēts, tā kā jaunajiem saimniekiem nebūs jāuztraucās arī par iespējamo aizklīšanu meitās. Lai nu kam, bet Džefam nav problēma, vienīgi ir sagaidīt īsto saimnieku. Paraugieties uz Mari. Tagad iedomājieties, jūs ejat pa ielu ap 11. Vakarā un jums pretī nāk Mare. 11. Vakarā meita nāca no darba, pārpa kantūru ielu, pa Liepājas ielu, un pēkšņi brauc vien liels džips un izmet ārā suni un aizbrauc ar džips projām. Un mana meita, pat cik mums viens bulterējs bija mājās, viņa jau nesabaidījās, jo ne jau viss viņa ņemt uz ielas bulterieru vakarā. 11. Apmet šauli vakarā, tas bija novembrī vēsā, un atved uz mājām. Mare ilgu laiku nespēja aizmirst savus vecos saimniekus. Kā tikai bija kāda iespēja, tad pa vārtiem ārā un prom. Kādas 5 reizes tā pa īstam. Skrien, dzērāja noķer, atrod pircējus un pārdod. Pēdējo reizi bija aizskrējusi līdz veikalam. Kaķi trancot apgāz uz šnabja kasti. Pārdevēja bija šokā. Mēs viņu atvedām uz mājām, un tad es sēdēju verandā ar viņus. Un stundām ilgi runājos ar to sunu un galdi un runājos. Un atkal kā tik ārā, atkal kaut kādu dzērāju bija paņēmuši, mazā saitītē, pārdevuši kaut kādiem tādiem ar džiptiem cilvēkiem, kas meklē tādu suni būterģēni. Mēs esam ar suni staigājuši ārā, viņš iet ļoti lepni uz priekšu un paklausa un attīsts šausmīgāt. Un mums ar vienu vasaru viņš izbēja ārā pa vārtiņiem, viņš aizskrēja uz to pusi, un mēs ar mazmeiti skrienām pakaļ un skatāmies visi puisīši kokos un sētām. Es saku, neredzējat būterģēni? Redzējam, redzējām. Es saku, nu jā, var redzēt, ka jūs redzējāt. Nu, es saku, nu, tu jūs viņi apturēt. Nu jā, viņi saka, bulterieri apturēt. Kā pozitīvāko bulterieru īpašību saimniece min faktu, ka šie suņi nerej. Tie ir klusi, mierīgi un nosvērti. Arī suņu niknums esot mīts. Viņi jau nekož neviens. Mums jau tai iepriekšējai kucītei vecai bija 7 bērniņi, un mēs viņus visus vienu pārdevām un pārējos visus izdājājām, vai ne? Un neviens nebija niknums, neviens nebija niknums. Paši varējām pārliecināties, ka jau ienākot sētā, Mares uzvedība bija spilgts apliecinājums saimnieces teiktajam. Kas tur atnāca? Ā, cilvēki. Neinteresanti, jo nav jau kaķis, kur varētu pa māju vai sētu patrankāt. Marei ir paveicies, jo saņem lielu devu mīlestības un uzmanības. Bet kā īsti ir ar bulterjeriem un cilvēku radītajiem stereotipiem par kaujas suņiem? Jā, bulterjers ir tāds nosvērts, ja. Viņam ir tāds stingrs raksturs, viņš vienmēr padomās un nepavēlēt viņu savus pa karaļiem, ja, un karalienēm. Ja. Viņš ir cēlsirdīgs, viņš ir ļoti spēcīgs, viņš arī gatavs vienmēr palīdzēt saimniekam un būt sportisks un vispārējo, bet viņam viņš ir ļoti nosvērts. Ja. No, Staffords, tas ir riktīgs Romas gladiators, ja, kas ir gatavs vienmēr no visur parādīt sevi. No spēcīgās puses, ja, nu, un pitbullis, tas ir vēl asāks, jā. Tas ir, ja jūs gribat iegādāties vai turēt šādu suņu, pirmkārt jums jābūt ļoti atbildīgam cilvēkam, otrkārt pirms jūs ņemat tādu suni, noteikti būtu jāgriežās Kinoloģijas federācijā, dabūt konsultācijas, paskatīties, parunāt ar audzētājiem, būt treniņos, apskatīt, būt izstādēs, runāt ar tiem cilvēkiem, kuriem ir, un tikai tad pieņemt lēmumu, vai jūs varat tādu suni. Un viņi ļoti mīlīgi. Ja mīlīgāka suņa pa bulterjeri jau nav. Tikai ar nosacījumu, ka tāda bulterjera, kurš ir izgājis apmācību kursu un kuru nav sabojājušas saimnieka iegribas. Atcerieties, niknis suns nepaglābs saimnieku no nepatikšanām. Pirms māciet tam komandu FAS, padomājiet par sakām. Līdz suņu psihas sabojāšanai var būt tikai viens solis. Apmēram 4 mēnešus vecais kucēns Dāvis ir tik mīlīgs, ka kļūst pat par patvērsmes lielo suņu mīluli. Dienās no viņa izaugs vidēja auguma taksim līdzīgs sunītis, tipisks latviešu lauku sētas sargs un mīļums. Viņam jau tagad ir gudrs skatiens, jo saprātīgums un labsirdība ir ielikta tam šūpulī. Dāvis būs mājinieku uzticamākais draugs.
Uz patvērsmi ir vērts aiziet kaut vai tāpēc, lai mainītu domas par mūsu sabiedrību. Uz labo pusi, protams. Tieši tādu atziņu Juglas labajās mājās guva aktieris Ivars Kalniņš. Dzīves laikā aktierim ir bijuši suņi, tāpēc par savu aizbilstamo viņš izvēlās takša jauktenīti Šeriju. Viņš man iepatīkās, tāpēc viņš ir maziņš. Taksijas vispār man kaut ko izraisa, kaut ko tādu. Kaut ko kādu patīkamu emociju. Nu, šī tāds maziņš man teiksim, derētu, tāpēc, ka man ir mazi bērni. Maza meitiņa, divgadīgi man ir. Un otra meitiņa man ir 9 gadi, viņa iet skolā. Bet lielu suni to gan vajadzētu pašiem audzināt. Diemžēl pašlaik Kalniņa ģimenes dzīvesveids neļauj turēt ne lielu, ne mazu suni. Mums ir zināmas grūtības ar to, ka mēs diezgan mobīli dzīvēm. Es labprāt vispār varbūt sunī turēt pat, jā. Jebkurš dzīvnieks mūs pietuvina dabai un liek manīt, ka mēs arī esam dabas daļa. Un, tāpat sunīts, viņš ir dzīva būtne, viņam ir savs raksturs un ar viņu jārēķinās. Ar viņu nevar sarunāt tā kā ar cilvēku. Tā ir pavisam cita lieta, vai ne? Atšķirībā no savām meitiņām Luīzes Dārtas un Vivienas, aktierim pašam gan bērnībā bija sunīts, paņemts no ielas. Tās teiks rajonā cēlu māju un pa to ielu. Es atceros, staigāja tāds maziņš kucēns ar melnu purniņu. Un mēs bērni viņu pabarojām un domājām, ko tēvs teiks. Nu, tā kā mēs visi bijām par to sunīti, tēvs arī pieņēma to pareizo verdiktu. Man sunītis palika pie mums uz gadiem, kādiem 17. Nemazāk spilgta bērnības atmiņa Ivaram ir par iešanu ganos ar suni 10 gadu vecumā. Saimnieks man devas sunīt tādu, viņš palīdzēja ganīt tāds. Bija lielāks par šito drusiņu. Viņš koda kājā, gotiņai nevajadzētu. Nu, viņš sadzina visos lopus, nav jāskiem pakaļ. Tā bija skaista vientulības pilna vasara. Es nopelnīju ar to savu skolnieku uzvalciņu. Pa savu naudu nopirktas. Man bija vecākā brāļa drēbes, jāvēl kaut ko es drausmīgi negribēju. Nu jau vairākus desmitus gadus Ivars Kalniņš pelna ar veiksmīgu aktieru karjeru. Viņa kontā ir ap 120 kino lomām. Pēdējos gados viņš ir kļuvis par atzītu un pieprasītu aktieri Krievijā. Reiz Krimā, ejot nopeldēties, aktierus ielēnca klaiņojoši suņi. Nu kad astoņi. Pēkšņi tā man kaut kā klātā. Nu, es tā ar viņiem sāku runāties. Tā kā, es, kā tev ieci? Viņš kaut kādu bildi man. Es saprotu, ka tas nu, galvenais. Es domāju, nu, tam, mēs ejam garam, tur tāds cīsiņas silts pārdod kaut kādu hot dog. Es nopirku kaut kādas tur dažas iedod. Arī tom to vadonu pabaroju, tam divus pāriem tur pavinu. Nu, kaut ko tur tā, lai visiem ir. Mūsu drēbītēm, kuras mēs novilkājam, viņi gulēja apkārt. Un tikko nāca kāds cilvēks, viņi ar drausmīgi agresīvu rēja uz visiem. Sargāja mūsu drēbītes. Es tam vadonim iedevu vēl vienu cīsiņu. Un viņi uzreiz pazuda. Viņi tālāk nenāca. Viņš tā kā bija atstrādājis sev. Pašlaik Ivaram ir loma izrādē Silvija, ko iestudē starptautiska producentu grupa. Silvija patiesībā ir suns, ko spēlē aktrise. Nu, tad man likās šis taksīts līdzīgs tais Silvijai. Viņa sauc Šerija, tāda Šerija tad būtu kirsīgi latviskojot. Un viņa jāda redzēja tā pa panda apmēram bambus. Viņa jāda vienkārši Latvijas priedi. Un viņai gadiņš, viņa bija nosalusi, un te viņa atrada laimīgi. Viņa ir visu laiku nu, pašpietiekama tāda kucīta. Viņa, es kā viņa visu laiku darbojās, visu laiku strādā. Viņa visu nav tā draudzīga, jā, viņa. Bet ļoti zināt kā ir. Īpaši ir bērni mājās, bet tāds mazsunīts, ļoti, tāpēc es viņu izvēlēšu, jo man ir bērni. Baglaudīts, jā. Jā, tur varbūt kāds āps es noslēpies. Aha, tu saprati, kur ir. Nu. Jūs skatāties redzījumu ķepus sirds. Tā ir Šerija un man sauc Ivars Kalniņš. Cik ātri laiks paskrējis, visas raidījuma tēmas šodien izstāstītas. Gandrīz kā pasakā ar laimīgām beigām. Vēl tikai nedēļa, kad klāt būs lielā diena. Uz tikšanos. Atā! Nākamajā raidījumā skatieties, kā suns var palīdzēt atrast paslēptās lieldienu olas. Es vienkārši to suni izturu tās beigas.
Ej arī načurpu. Nu, davai apsēdies, parādi, kā tu man sēdi. Načurpu. Sēdi. Nu, kas tu grib daudzīties tagad?